Tur bija vajadzīga smagā artilērija. Jo prāva trebūt samastājātinis ir išīt suģvū samī. Nu, patiesi aiziet. Jā, tu tomu pomoču protīvumē, abīdnē. Centr nedās respublikam dēlēt samastājātinis. Šagu. Bez Amerikas Savienoto valsts iesaists šis jautājums nebūtu atrisināms. Kad sākās Latvijas-Krievijas armijas izvešanas sarunas, ASV puses interese par šo problēmu nebija liela. George Bush vecāka administrācija uzskatīja, ka jāatbalsta perestroiku, un viss, kas tur apkārt pie tām Baltijas valstīm, tas Amerikai nav īpaši svarīgi. Situācija būtiski mainījās, kad pie varas nāca Bills Clintons. 1994. Gada janvārs. Jaunievēlētais ASV prezidents Bills Clintons Kremlī ar kolēģi Boris Jeļcinu apspriež Krievijas armijas izvešanu no Latvijas. Palicis pēdējais jautājums – Skrundas lokators. Saņēmis solījumu aizstāvēt Latvijas krievus, Jeļcins piekrīt Clintona nospraustajam lokatoru darbības termiņam. 4 gadi plus 18 mēnešu nojaukšanai. Latvijas viedokli neviens vaicājis nebija. Pēc lielvalstu vienošanās ASV administrācija ķērās pie Latvijas puses pārliecināšanas. Pirmais uzdevums bija tik galā ar Birkava valdību. Kad Andrejevs iedeva man savu telefonu klausuli, lai es runātu ar Kristoferu Vorenu, kurš ir lidmašīnā, lido uz Baltkrieviju, viņš man prasa, cik ilgi jūs variet paturēt Skrundas radiolokācijas staciju. Es saku, nu, iedzīvotāji prasa nekavējoties, mēs orientējamies uz gadu. Maksimālais, ko mēs varētu politiski izturēt, ir 2 gadi. Un es dzirdu rēķinu. Viņš saka, krievi prasa 7, 2 plus 7, 9, dalīts ar 2, 4 pusi. Derēs? Es teicu, lai iet. Skrundas termiņš nebija smagākais Krievijas armijas izvešanas nosacījums. Krievu delegācija bija pamanījusies paketē iekļaut 20 000 militāro pensionāru un viņu ģimeņu palikšanu. Latvijas saruna delegācija vadīja vēsturnieks, 5. Saeimas deputāts Mārtiņš Virsis. Es izlēmu, ka es šo asti, šos pensionāru līgumu, tad es uzņemos uz sevi, pa ko es arī kārtīgi dabūju. No draugu Kirštēna. No draugu Kirštēna, Andreja Krastiņa, visiem pārējiem. Bet no punkts bija jāpieliek. Birkava mazākuma valdībai acīm redzam trūka balss, lai armijas izvešanas līgumu ratificētu Saeimā. Parlamenta ārlietu komisiju toreiz vadīja opozīcijas deputāts no LNK Aleksandrs Kirštēns. Jo mūslas priekšlikums bija izveidot jaunu delegāciju. Nevis to, ko vadīja virs. Un pārunāt tieši par to virsnieku jautājumu izmest. Vai arī vienkārši balsot atsevišķi par 3, mēs to varam darīt. ASV valsts departaments bija sapratis, ka kodolvalstu līderu Jeļcinu un Clintonu vienošanos apdraud daži Latvijas parlamenta deputāti, un enerģiski ķērās pie to pārliecināšanas. Uz Vašingtonu uzaicināja Latvijas-Krievijas saruna vedēja Mārtiņu Virsi, ārlietu komisijas vadītāju Kirštēnu un visu Saeimas frakciju priekšsēdētājus. Latvijas delegācijas uzņemšana ASV valsts departaments bija noorganizējis augstā līmenī. Saeimas frakcijas vadītājs uzņēma arī šeit Baltajā namā, situācija telpā. Tur Baltajā namā tāda speciālistam, teiksim, kur tas ir izolēta, jā, un situācija telpa. Pentagonā latviešu delegāciju uzņēma ASV aizsardzības sekretārs Viljams Perijs. Un visiem sarunbiedriem par pārsteigumu telpā ienāca arī prezidents Bills Clintons. Brīvās pasaules līderis latviešiem paskaidroja, ka 4 gadi plus 18 mēnešu Skrundai ir laba vienošanās. Viceprezidents Alis Gors apsolīja Skrundu izņemt no ASV kodolmērķu sarakstu. Un arī ar šo artilēriju nebija pietiekama. Kā savā grāmatā atgriešanās atklāja zviedru diplomāts Lars Verdens, dienu iepriekš 1994. Gada 31. Janvārī zviedru vēstnieku rezidencē Clinton padomnieks Nikolas Berts asā tonī Mārtiņam Virsim teicis tā. Šodien mēs runājam par pazemību un esam bijuši ļoti pieklājīgi. Tagad laiks izteikties skaidrāk. Mēs jūs aicinām noslēgt šo līgumu. Mēs jums palīdzēsim panākt, ka tas darbojas. Vredēna vērtējumā šī uzruna atklājas ASV lielvalsts sāžu kāju. Pēc tās
sarunas Baltajā namā, kur bija frakcija priekšsēdētāji, bija tāda neoficiāla izbraukšana uz piepilsētu, tāds nelās, kā tagad teikt, dārzas svinības, ja tur arī Bžežinskis ieradās. Nu, man liekas, tas bija arī Bžežinskis, kurš teica, jā, nu, tie virsnieki, protams, ka to jūs izlemiet paši, bet tā nebūtu liela nelaime. Jo viņus varētu, jūs, piemēram, viņiem varētu iedot zemi tur, jā, un viņi varētu nodarboties, nu, fermas, jā, pēc Amerikas skaties. Loģiski. Amerikā fermeri miljonāri, teiksim, kas tur, es redzēju Oregonai, kam tur pat 10,000 hektāru, viņi tur kombaini brauc. Amerikāņu labā un sliktā policijas stratēģija nostrādāja. Mārtiņš Vīrsis Latvijas-Krievijas armijas izvešanas līgumu parafēja, un valsts prezidents Gunis Ulmans kopā ar Valdi Birkau to parakstīja Maskavā. Tā bija tā reize, kad Kremlī skanēja Latvijas himna un visur plīvoja Latvijas karogi. Un tad, kad prezidents ierosināja Jeļcinam vienoties par to, cik Krievija maksās par Skrundas radiolokācijas stacijas nomu gadā, tad Jeļcins atgāzās savā krēslā un teica, Zaļiet carskaja ģēla. Problēma ar trūkstošajām balsīm LNK deputāti atrisināja atstājot sēžu zāli un samazināt nepieciešamo kvorumu. Cietā nostāja formāli bija saglabāta un armijas izvešanas līgums glābts. Jo balsošana bija kopā jau par visiem četriem jā, tiem projektiem. Par izvešanu, par virsnieku atstāšanu, par pagarināšanu Skrundas un nu, par sociālo, virsnieku sociālo aizsardzību. Un viņi nevarēja vairs atdalīt. Un tad mēs balsojumā nepiedalījāmies. Nu, vai daži atturējās, daži nepiedalījās, jā. Pēc līguma noslēgšanas Latvija saņēma silts apsveikums no Eiropas valsts līderiem. Un pie brīvības pieminekļa runu teica ASV prezidents Bills Clintons. Now today I stand with you here. Šodien es stāvu šeit kopā ar jums. And on behalf of all Americans, I proudly take a place in that unbroken chain for freedom. Un visu amerikāņu vārdā es ar lepnumu ieņemu arī savu vietu šajā nelaustajā brīvības... Prezidents Clinton digitālajā bibliotekā iespējams iepazīties ar svaigu šajā vasarā publiskotiem dokumentiem. Lasāms, ka prezidenta padomnieks Tonijs Leiks Clintonam ieteica doties uz Rīgu, nevis Viļņu, jo Lietuvā pie varas esot neokomunistu valdība, kas neīstenojot reformas. Turklāt Tallinā un Viļņā esot pārāk īsi skrēceši prezidenta Air Force One. Leiks arī mierinājas Clintonu, ka viņa vizīte Rīgā nesadušmošot Jeļcinu, jo Krievijas prezidentu viņš drīz satikšot Neapolē, un tur varēšot pārliecināt par pūliņiem, piespies latviešus labāk izturēties pret Krieviem. Vienā no Clintona drošībnieku ziņojumiem arī lasāms, ka etniskie slāvi Latvijā esot 48%, un tie kontrolējot 80% mūsu valsts ekonomikas. Amerikāņu spiediens pabeigt armijas izvešanas sarunas nebija ne labs grības žests, ne arī kaut kāda pēkšņa interese par Latviju. Tās bija bailes no Krievijas. Krievijas domas vēlēšanās bija uzvarējuši Žirinovskis un komunisti, un viņi draudēja vispār pārtraukt sarunas par armijas izvešanu. Если будет страшная ядерная война, если такое случится, то от Латвии ничего не останется. Вместе с русским. Slepenā ziņojumā Clintona administrācijai iepriekšējais valsts sekretārs Lorenz Igelbergers ieteica pēc iespējas ātrāk panākt, lai kodolieroši no Ukrainas nonāktu Krievijā, piespies Latviju pret Krieviem izturēties pielaidīgāk un finansiāli atbalstīt Krievijas reformu kursu. Buša administrācijas sākuma posmā nebija atbalsts Baltijas un citu tā laika PSRS sastāvdaļu neatkarībai. Galvenais bija sekmēt perestroiku, atceras Clintona administrācijas drošības padomas eksperts Daniels Frīts. That the George H.W. Bush administration did not see the collapse of the Soviet Union coming. They didn't see it coming. We didn't cause it. That was them. You know, that was the weakness of the Soviet system. But at the time, there were many people in the administration who thought it was too dangerous to risk the dissolution of the Soviet Union or to push for it. And I remember arguing with some people that who believed that Baltic independence was destabilizing and dangerous because it endangered Gorbachev and Perestroika and would bring to power hardliners. Frīts strādāja kopā ar ASV Baltijas valsts kuratoru Nikolas Berns. Berns bija līdzautors George Bush uzrunai Ukrainas parlamenta deputātiem. In Ukraine, in Russia, in Armenia,
and the Baltics. Freedom is not the same as independence. Americans will not support those who seek independence in order to replace a far-off tyranny with a local despotism. Republics will combine greater autonomy with greater voluntary interaction, political, social, cultural, economic, rather than pursuing the hopeless course of isolation. But that was the debate, and it was solved not because one side of the American debate won, but because the Soviet Union itself collapsed. We didn't have anything to do with that. Although you might argue that we helped create the conditions for it to collapse, that wasn't our objective. Buša administrācija bija tik lielā šokā par Latvijas neatkarību, ka ASV bija viena no pēdējām brīvās pasaules valstīm, kas to atzina. Tas notika 1991. gada 2. septembrī. The Baltic peoples of Estonia, Latvia and Lithuania and their democratically elected governments have declared their independence and are moving now to control their own national territories and their own destinies. The United States has always supported the independence of the Baltic states and is now prepared immediately to establish diplomatic relations with their governments. Baltijas neatkarības atzīšanai veltītajā uzrunā Bušs aicināja pārējās PSRS daļas turpināt sadarbību ar Maskavu. Major changes are now taking place in the Soviet Union, not the least of which is the establishment of new arrangements between republics and the central government. Lai izvestu armiju no Latvijas, nepietika tikai ar amerikāņu spiedienu Latvijai parakstīt līgumu. Vajadzēja arī Krievijas gribu to izdarīt. Sākumā viss gājas cerīgi un slideni. Latvieši bijuši pārsteigti par Krievu atsaucību. Šķita jau, ka armija aizies pēc īsa brīža. Saruna pirmo posmu vadīja augstākās padomes deputāts Jānis Dinevičs. Tikāmies ar Krievijas vadītājiem. Iespējas bija tas, kad šeit pie viena galda sēž labākie draugi, cīņu biedri pēc kopējas uzvaras un tā tālāk. Kuzmini jānomaina. Vakarā viņš krāmē koferis, jātiekās ar to, nav problēmas. Mēs tomēr negaidījām tik ļoti lielu pretim nākšanu no Krievijas. Jā, visu izdarīsim. Tādā mierīgā balsī Sergejs Šakrais visu mums apsolīja. Jā, mēs tā sakot izvedīsim. Protams, nav jautājumu, karaspēkam jāiet ārā. Tēlavs Junzis bija Gotmaņa valdības aizsardzības ministrs. Viņš atceras, ka sākotnēji optimismu drīz vien nomainījuši dažādi iebildumi. Reizē aprīļa beigās 1992. gads, tas ir no tā, kā varētu teikt, drusciņu apliet ar augstu ūdeni, kad vairs tā labestība un tā pretimnākšana it kā no Krievijas puses, tā visa bija pazudusi. Un jā, nē, mēs tā nevaram, un jums ir jāatlīdz un jau pirmajā reizē zaudējumu par karaspēku izvešanu, kā tagad prātā man vēl palicis tas Zoto teiktais, ziniet, tas vispār ir mūsu karaspēks, un jums ir jāizturās pret viņu ne tikai ar cieņu, bet viņam ir diplomātiskais status šeit Latvijā, diplomātiskais status, ja, kas tas tāds pa brīnumu. Bija jau arī vēl tādi interesanti momenti, piemēram, Šapošņikovs aizsardzības ministrs bija izdomājis, ka viņš varētu nevis izvest Krievijas armiju, bet izformēt. Tas nozīmē, ka viss tas virsnieku kontingents bija palikt šeit Latvijā. Nu izrādās, ka tieši saruna sākuma posmā Krievijas prezidentam Jeļcinam bijis kāds padomdevējs Baltijas jautājumos. Tēma, kas jūs interesē, ir ļoti svarīga. Turklāt esam jauna pievalga. Mani neteikti ietekmē emocionāli. Atvainoties, bet vai drīkstu runāt Krievu rusu, Krievu valodā. Pēteris Avens Jegora Gaidara valdībā bija ārējo ekonomisko sakaru ministrs. Viņš stāst, ka valdības sēdēs kopā ar citiem ekonomiskajiem reformatoriem mudinājis izvest armiju ne tikai no Latvijas, bet arī no citām teritorijām. В том правительстве, где я работал, когда решался вопрос об отношении к выводу войск, наша позиция правительства экономической части была однозначно, что надо армию выводить практически отовсюду. Из политических соображений, из экономических. Я сопровождал Ельцина во всех поездках зарубежных. И, конечно, мы много говорили, в том числе об истории
Я, конечно, ему рассказывал там, у меня вот, о своей семье, которая вот из Young People, о своей прабабушке, которая умерла в ссылке в Сибири, о всех моих родственниках, которые там провели по 10 лет, о моем деде, который стал жертвой геноцида латышского в Москве, о чем вообще никто не особо не говорит. Ну, наверное, на него это как-то эмоционально действовало, потому что, я уже не знаю, опять же, это я не связываю впрямую, но, как вы знаете, Ельцин извинился только перед Латвией за оккупацию. Не перед тем другим он не извинялся. Оккупацию нет, только за сталинские репрессии. За сталинские репрессии. 1997. gada 30. aprīlī Kremlī pēc Krievijas armijas izvešanas līguma parakstīšanas klātesot Gunti Mulmanim un Valdim Birkovam, Krievijas prezidents Boris Jeļcins teica sekojošus vārdus. Visa latviešu tauta nav vainīga par latviešu strēlnieku darbību, kas mūsu zemē nodarījusi daudz nelaimes. Tāpat visa Krievijas tauta, Krievu cilvēki, kas pašcietuši no totalitārismu, nevar būt atbildīgi par represijām Latvijā vai par diezgan lielas tās iedzīvotāja daļas vardarbīgu izraidīšanu uz Sibīrī. Es zinu, ka jūs, prezident kungs, arī ir skārs šis latviešu tautai pazīstamais liktenis. Lai pārdzīvotas traģēdijas, kur simtiem tūkstoši cilvēku likteņi tika izšķirta ar vienu rakstāms pāles vēzienu, māca mūsu gudrību, nevis naidu. Un mēs nosodam Staļina pretlikumīgo rīcību Latvijā no 40. līdz 49. Gadam. Kā savā grāmatā atgriešanās raksta Lārs Fredēns, līdz pat šai dienai šis ir augstākais punkts, ko Krievija sasniegusi ceļā uz izlīgumu par Padomju Savienības noziegumiem Latvijā. Kirštēns uzskata, ka ieguldījums Krievijas armijas izvešanā ir par iemeslu tam, kādai Latvijas drošības dienas nesteidzas ar pilsonības atņemšanu Avenam. Būt nepieklājīgi un negodīgi nepieminēt zviedru nopelnus Krievu armijas izvešanā. Un ir skaidrs saprotam iemeslu, kādēļ zviedri iesaistījās izvešanas sarunās aiz bailēm no Krievu armijas. Bija pamatotas aizdomas, ka Zviedrijā varētu nonākt liela daļa no nelegālā ieroča daudzuma, kas uzņēma apgriezienas Latvijā. No kurienes tad Rīgas reketieri tik pie šaujamajiem, ne jau uz Rimī aizgāja. Aizgājas Krievu armijas daļu, tāpat kā pirmās Latvijas zemes sardzes vienības. Nu, un, protams, ka Zviedrijai jau arī nenoliedzami bija savas intereses, jo Zviedrijas drošība vienmēr bijusi atkarīga augstā kara laikos no Baltijas reģiona. Cik šeit būs padomju armija, to lai jau būtu plāni, kā Zviedrija, teiksim, aizstāvēties pret uzbrokošo padomu savienības armiju no Baltijas valstīm, tai skaito no Peterburgas. Bez mazākām šaubām visaktīvākā rietuma palīdzība tieši gāja caur šo te duetu, ja tā varētu teikt, Lars Fredēns un Kalis Bilds. Viena no svarīgākajiem pieturvietām ceļā uz Krievijas armijas izvešanu bija EDSO galotņu konferences Helsinkos 1992. Gada jūlijā, uz kuru ieradās Krievijas un ASV prezidenti. Zviedrijai bija būtiska loma, lai šajā formā tiktu runāts par Krievijas armijas izvešanu no Baltijas. Un kā izrādās, ne tikai Zviedrijai. Однажды я провожал в Москве президента Финляндии Мауна Ковиста, который интересовался, как выяснилось потом, интересовался профессионально происхождением фамилий. И он в присутствии Ельцина спросил меня о моей фамилии, откуда я происхожу. Я сказал, что вот Ян Пиблга, он мне сказал, что когда мы снова встретимся, я тебе расскажу подробнее, происхождение твоей фамилии. И спустя несколько месяцев был официальный визит Ельцина в Финляндию, был государственный обед, в конце которого президент Финляндии совершенно неожиданно попросил Ельцина, можно ли взять молодого человека меня, можно ли с вами поговорить один на один, что было совершенно нарушение протокола, и все очень удивились. Ковиста меня отвел в другую комнату и сказал мне, что достал записную книжку, сказал, что он все выяснил, и фамилия Авенс, она шведская. В 709 году после поражения над Полтавой, в Полтаве шведская армия шла через Латвию, через Видземе шла в Швецию. И шведские солдаты женились на местных девушках, оставались здесь. И поэтому здесь Видземе, даже внешние латыши отличаются от других латышей. Они более высокие, они более светлые, они более голубоглазые. Вот. Я думаю, что эти все вот разговоры, я потом Ельцина, естественно, все это рассказал. Вот. Я думаю, что, может быть, это тоже эмоционально на него влияло. Arī bijušais Krievijas ārlietu ministrs Andrejs Kozirevs atceras, ka sākotnējo optimismu par armijas izvešanu nomainījušas problēmas. Izvešanas process bija sarežģīts, tam nesot bijuši resursi, un jaunajai demokrātiskajai Gaidara valdībai vēl bija vajadzējis panākt, lai PSRS armijas virsnieki tai pakļautos. Потому что в некоторых местах, как, например, в Приднестровье, там был момент, когда была опасность, что эта дивизия, которая там стояла, армия целая,
будет неуправляемой. Поэтому это был очень сложный процесс. И также было, конечно, в Прибалтике, что сначала нам надо было обеспечить, чтобы эти войска признали московскую власть. И подчинились московской власти. Tas pats Kozirevs, kas tagad dzīvo Floridā un lasa lekcijas par to, kāds bijis demokrāts, virknē reižu Latvijai prasīja mainīt iekšpolitiku attiecībā uz šeit dzīvojošiem krieviem un saistīja krievu stāvokli ar armijas izvešanas termiņiem. Tagad viņš to skaidro ar spiedienu no Krievijas nacionālistiem, kas prasījuši armiju no Latvijas neizvest nemaz. Руководители и проявляли большое нетерпение. Этим, конечно, они не способствовали продвижению переговоров. Хотя я, например, и тот же Ельцин долгое время, потом он стал, ну, вы знаете, он вообще стал менять политику, но вначале он тоже к этому относился с большим уважением, что понятно, что после всего, всей этой оккупации, всего этого Советского Союза, конечно, прибалтийские народы и их руководители новые хотят побыстрее. Это понятно. Но я что хочу сказать, что они хотели побыстрее, и им это мешало понять наши сложности. Valdis Birkovs uzskata, ka bez militāro pensionāru atstāšanas Latvijā Krievijas armija nebūtu laiks izvest un būtu aizkavējusies uzņemšanu NATO. Turklāt no 20 tūkstošu pensionāriem šobrīd dzīve esot palikuši mazākā puse. Protams, būtu labāk iztikt bez tiem 23 tūkstošiem pensionāru, kuru palikšanai Latvijā es piekrītu. Bet problēma jau nav tajos virsniekos. Mēs ar katru dienu pārliecināmies, ka mums ir bīstama tā domāšana, kas ir cilvēku galvās, kuri piedzimuši pat neatkarības laikā. Tā padomiskā attieksme joprojām ļoti daudzos cilvēkos dominē. Pēc Krievijas armijas izvešanas Latvijas iestāšanās NATO uzņēma apgrieziens, līdz veiksmīgi noslēdzās 2004. Gadā. Krievijas pretestība bija abrīnojama nemanāma. ASV domnīcas ārējo attiecību padomu Krievijas Eirāzijas eksperts profesors Stevens Stanovičs iepriekš bija ASV valsts sekretārs Madlēns Olbraits padomnieks. Viņš vērš uzmanības to, ka Krievijas prezidenta Putina pirmajās valdīšanas gados Krievija pat vēlējās kļūt par NATO dalību valsti. Tomēr uz tādiem noteikumiem, kāds nevien citu vecā dalībvalsts negrasījās piedāvāt. As a matter of principle, the answer that NATO officials and Western policymakers always gave to that question was, of course Russia could join NATO, because NATO is open to any country that decides it can contribute to common security, meets the requirements, other requirements of membership, is a democracy, and so forth. But there were many obstacles to this, and no one really took that idea very seriously. The problem for Russia in thinking about joining NATO or joining some NATO-like organization was they wanted to have some special recognition of their status as an inside leader of the alliance. Stanovičs atgādina, ka Putins ir piedalījies visos NATO samitos, kuros viņam ļāva ierasties. Of his policy in his early years as president, he was saying, this is not a problem for us. And he said that frequently when he visited the United States, when he came to NATO summits. People forget this. Putin would actually attend NATO summits. Why? Because he thought there was a basis for cooperation with the alliance. The idea that the president of Russia should attend the NATO summit seems bizarre to us. But that's because now Putin only describes NATO as the expression of Western hostility and determination to destroy Russia. 15 years ago, he did not say that.
Vašingtonas Hudsona institūta pētnieks, matemātikas zinātņu doktors un kādreizējais partijas Jablako politiķis Andrejs Pjaņķkovskis ir viens no pirmajiem Putina kritiķiem Krievijā. Jau 2000. Gadā plaši kļuva zināma viņa publikācija, kas putinismu pielīdzināja bandītiskajam kapitālismam. Pjaņķkovskis uzskata, ka konfrontācijas ceļa ar NATO Putins sāk pēc oranžās revolūcijas Ukrainā. 2004. Gadu prašli выборы Майдана в Украине и революция рос в Грузии. И Путин в своем чекистском сознании воспринял это как заговор американцев. Потому что, ну вот я решил на все, согласился с Бушем, значит, я помог его войскам в Афганистане. Вот, а они меня предали. И с этого началась вот эта имперская линия. Пьянчковскис ir оптимист attiecībās Krievijas sabiedrības atveseļošanu pēc Putina ēras beigām. Krievi nesot nekādi imperialisti un šo ideoloģiju tiem pēdējos 15 gadus esot iepotējusi televīziju. Этого имперского чувства уже росло, оно начало активно внедряться с помощью телевидения, пропаганды вот с 2000, вот 20 лет. Zinātnieks kritiski vērtē Jeļcina laika reformātoru darbu. Viņš uzskata, ka pēc Putina ērā pie varas jānāk jauniem cilvēkiem, kuriem nav iepriekšējās koruptīvās oligarku sistēmas pieredze. А что вы хотите от них? Это что-то, сахаровские демократы? Возьмите того же Абена. Я помню его, он был там, научным сотрудником скромным, стал министром внешней торговли, а выйдя из министерства, он стал миллиардером. Был громадный знак доверия этим людям. Но эти люди, Абен, кстати, очень хороший пример, это те люди, которые создали свои богатства на своем административном ресурсе. Citās domās ir Sestanovičs. Viņa ieskatā ASV administrācijai vajadzētu orientēties ne tikai uz redzamo Krievijas opozīciju, bet arī uz Jeļcina laika demokrātiem, kas var ietekmēt sabiedrību. Uz cilvēkiem, kas pagaidām bailēs no Puķina killeriem, skaļi pret karu nevēršas. I mean, Aven left in the first few days. Anatoly Chubais left in the first few days. We should have a policy of encouraging that. That a group of the elite to be more openly supportive. And do you think that these sanctions against Navalny are wrong? I don't know that it's actually going to serve this purpose. I think it's, you know, if I would say you need a strategy in which you talk to all of the people who have not only have left Russia, but are ready to leave Russia. Krievijas armijas izvešana un iestāšanās NATO Latvija ir paglābus no Ukrainas likteņa. Vēsture rāda, ka visur, kur Krievija saglabājas savas militārās bāzes, tā šo resursu izmantojas, lai ietekmētu vietējo valdību. Krievijas armijas izvešana no Latvijas paliks atmiņā kā skaists laiks, kad ar Krieviju par kaut ko varēja vienoties, un vienošanās tika pildīta. Un tas, ka starptautiskā sabiedrība toreiz bija mūsu pusē, tad salīdzināt ar to, kas notiek ar Krievijas un Ukrainas karu. Cik ilgi starptautiskā sabiedrība iešūpojās un cik grūti tik un tā iet panākt līdz galam risinājumu. Un Ukraiņiem galu galā pašiem ir jāpieņem lēmumu. Dažreiz pretēji tam, ko saka Rietumu sabiedrība. Bet Rietumu sabiedrības atbalsts ir absolūti nepieciešams Ukrainai, un toreiz bez tā mēs nevarējām izdarīt praktiski neko.